Boksēs nodarbojos no 7 gadiem. Jau bērnībā es skatījos cīņas, un man uzreiz patīk, ka gribu jau nodarboties arī boksu. Boksa man aizrieka tā, ka tas ir individuālais sporta veids. Tu ienāk ringa, un tu ir tikai tu un pretinieks. Un mans uzdevums ir parādīt, ka esmu labākais. Treniņi man ir 5 reizes nedēļa, bet jau ir kaut kādas sacensības, un es trenējos 2 reizes dienā. Vissmagākais man ir sagatavoties sacensības, cīņas, un tas ir morāli, fiziski. Un vissmagākais ir nomest svaru, iet svaru kategoriju. Mani labākie sasniegumi ir Eiropas čempionāta sudraba medaļa. Un es esmu daudzkārtējis Latvijas čempions. Es eju bez zaudējuma no 17. Gada. Mana mērķis šajā gada ir Eiropas čempionāta zeltaina medaļa. Bet vispār mana mērķis un mana sapnis, uz kuru es eju, tas ir olimpiskais zelts. Mans motivē citi bokseri, kurus skatos televizu, tas ir profesionāli bokseri. Un arī amatieru bokseri ir, kurus es skatos. Un tas dod man arī motivāciju kļūst labāk kā viņi. Un galvenais arī mana motivācija ir atbalstu vecākiem, atbalstu savu ģimeni, treneris atbalstu, draugi un klubas biedri. Uzvara olimpiskā drafta pirmkārt dod man motivāciju, otrkārt, kā Latvijas sen nebija pārstāvēt olimpiskās spēles boksā. Es gribu ne tikai piedalīties olimpiskās spēles, bet arī dabūt dzeltenu medaļu savu valsti. Papildus finansēšana dod man vairāk iespēju trenēties ārpus Latviju. Tas dod man iespēju sparingot, boksēt ar labākiem bokseriem pasaulē.